Optibet hokeja līgas spēle, kurā tiksies hokeja klubs Liepāja un hokeja klubs Zemgale LLU. Optibet hokeja līgas noslēgums. Bīstams moments, un redzam, ka Liepājnieki uzbrukuma kreiso malu, nu tur nevien nav. Liepājnieki mazākumā veido pretriecienu. Un gols! Lūkā! Skaitliskajā mazākumā Liepājnieki soda Zemgale LLU vienību. Un... Iespēju vārtu priekšā, nu tur īsti nebija neviens, kas noslēgt. Šo Zemgales uzbrukumu. Seļūķins labā metiena pozīcijā. Gols! Un atkal Zemgale LLU iekrīt uz pretuzbrukumu. Neprecīzi saspēle Liepājnieku laukuma pusē. Daugavnieks saspēlēs šoreiz pie savas zilās līnijas. Pretuzbrukums izveidosies. 2-3. Raidījumu, un nekas puses spēcīgs raidījums. Nu, nevarētu teikt, ka nav momentu. Jelgavas hokejistiem ir bija šis rikošets. Zvākiem rifu nenonāk. Pārāk vaļīgi ļauj pietuvoties. Gols! Es gribēju teikt, pārāk jau nu ļauj mainiekiem izriekoties pie vārtsarga tūmā un Artjoms Onosovs. Redz kļūts redzam aizsardzībā, arī vārtsargs īsti nav pavilts dažās epizodēs. Nu, tas pagaidām rezultējies rezultātā 3-0. Un atkal vārtu priekšā Liepājnieki nonāk labā metiena pozīcijā. Agresīvāk vajadzētu Zemgalē cīnīties. Zem uzbrukums smailē. Mājums spēles gaitā. Jābūt modrākiem aizsardzībā Zemgale LLU hokejistiem. Pirmā trešdaļa iezīmēja, kad nevienmēr tiek līdz šiem pretuzbrukumiem Jelgavas hokejisti. Nu, šī bija vēl viena no tām situācijām. Un izdodas realizēt skaitlisko vairākumu pašā, varētu teikt, vairākumu izskaņā. Vairāk jaunie spēlētāji no Liepājas spēlē pirmajā līgā. Sauc par vienu attīstības hokeja līgu. Nu, tagad labs reids ir! Un būs vēl viens noraidījums. Nu, ceturtais noraidījums jau Liepājniekiem šajā mačā. Atkal. Nenotur tagad ripu zonā. Nu, faktiski izgājies. Un būs noraidījums. Neliela asumiņa arī un iekrita. Pirms brīža paslavē, kad spēlē uzmanīgāk. Un vārti. Un soda mainieki par šo pārkāpumu. 1 padotajiem pārtraukumā. Uzbrukumā Jelgava, ripu vārt priekšā, Burzma. Cīņa par ripu, tur nedaudz ciets ir Patriks Bērziņš. Pazaudēs uz brīdi arī Nūju. Viss kārtībā. Mainieku atbildi. No vieniem uz otriem vārtiem. Līmaņa pats viegls metiens, ripu vārt priekšā. Nu, tur varēja drošāk nospēlēt Cimermans, atsit ripu, vēlreiz metiens, gols! Negaidīts, šķiet, ka trešo reizi Cimermans ielaiž ripu starp kājsargiem. Nu, pats noteikti saprot, ka ir kļūdījies. Zvāk priekš neiziet cauri. Tagad Jelgava ar tālu piespēli, izgainis viens uz vienu. Metiens! Un Patriks Bērziņš glāb. Visām komandām
sestdien pret Olīnu Kventu Liepājnieks sacentīsies 15:00, tikmēr 6:1. Tomēr stāsts par turpmāko kalendāru. Liepājnieki pieliek, nu jau var teikt, treklu punktu Zemgales LLU. Un atskan sirēna, kas vēstī, kad Liepājnieki izcīna pārliecinošu uzvaru par Zemgales LLU ar 6:1.